Labi, labi. Labi, labi. Labi, labi. Vaļai ir mūsu muzeja ekspozīcija. Muzejs ir privāts, to uztur biedrība par likumīgā ceļa iegūtiem līdzekļiem. Un faktiski šie gandrīz 3 gadu desmitus pastāv muzejs. Šī ekspozīcija sakas ar padomju virtuvi. Ar to domu, ka viss bija ciet, viss bija aizliegts un visas politiskas un sabiedriskas diskusijas notika padomju virtuvi. Kā tas izskatījās, ugunskurs mūsu parikāžu simbols. Tur tālāk jūs redzat 43 reizes samazināts domu laukuma makets. Šobrīd viņi ir veltīta masu saziņas līdzekļu lomai barikāžu laikā. Vienlaicīgi bija vairākas pat dažādu kompāņu brigādes, kas momentā raidīja savu pavadoņiem notiekošo šeit.